Dienai pirms 33 gadiem 1990. Gada 4. maijam bija izšķiroša un nozīmīga loma. Augstākā padoma atjaunoja Latviju kā neatkarīgu valsti. Atzīmējot svarīgo notikumu šodien, bieži uzsvērts, ka brīvība, ko savulaik ieguvām, ir arī liela atbildība. Atbildība celt, atbildība sargāt. Sekojot 2012. Gadā dibinātajai tradīcijai brīvības svētkus ar militāro parādi, Nacionālo bruņoto spēku un iekšlietu dienestu tehnikas izstādi un paraugu demonstrējumiem rīko kādā no Latvijas pilsētām. Un šogad vērienīgākās 4. Māja svinības Alūksnē, no kuras ziņo Ģirds Zvirbulis. Jau tradicionāli 4. Maijā Nacionālajie bruņotie spēki rīko militāro parādu kādā no Latvijas novaļiem. Sveicināti karavīri! Vēsveiks! Pērn tā notika Saldū, bet šogad šo īpaši nozīmīgo un vēsturisko Latvijas valsts svētku pasākumu uzņemt gods ticis Vidzemei un tieši Alūksnei. Svētki gan vietējiem iedzīvotājiem, gan karavīriem savā novēlēnā uzsvēra MBS komandieris Leonīds Kalniņš. Nekad nezaudēt šo te mūsu tautai piemītošo dzīvotspējas sīkstumu. Mūsu tauta ir dzīvotspējīga un mums viss izdosies gaišus un priecīgus šos svētkus un saulainu mūžu mums Latvijai. Taču ar parādi Alūksnē nekas nebeidzas. NBS un iekšlietu dienestu rīkotie pasākumi šeit turpinās visas dienas garumā. Tā ir iespēja klātienē apskatīt un aptaustīt dažādu militāro tehniku, bruņu transportierus haubicas un pat jauniegūto Black Hawk helikopteru, kā arī doties izbraucienā pa Alūksnes ezeru ar armijas amfībiju. Kāpēc tu gribi kļūt par karavīru? Jo mums tētis ir karavīrs. Ikdienā mēs arī izjūtam to, ka mums tētis tātad piedalās dažādās mācībās un darbojas, lai mums būtu droši. Mēs to tiešām ļoti, ļoti lepojamies ar viņu. Kā tu visi jāsikšā? Baisi mazliet. Mazliet baisi? Jā. Kāpēc baisi? Tur šaurs? Jā. Kā pasākums ir vienkārši super, vai ne? Un te pašā laikā tagad ar amfībijām arī var pavizināties pa Alūksnes ezeru. Tā kā, ja kāds vēl nav atbraucis, tad droši. Kas tev vislabāk patika? Helikopters. Helikopters? Jā. Man šogad ir dubults prieks, ir pirmkārt jau svētki. Vienība mūsu soļoja, jā, valsts policijas. Un arī ģimene man līdzi bija. Man tas tā dubult prieks ir bija. Kāds bija sajūts redzot savu otro pusīti tur soļojumu? Kā katru gadu bišķi tā kā ir stress, kā būs, bet nu rezultāts kā katru gadu ir ideāls. Nē, es nedomāju kļūt par karavīru. Pa kā var arī nekļūt, bet drīzāk man māsa kļūs. Māsa kļūs par karavīru? Jā, jo viņa tagad iet jaunsargos. Es gribu kļūt par karavīru, jo tāpēc, ka tā kā mani interesē, jo ļoti daudz meitenes arī gājuši, un ar tām, kurām es runāju no zemesardzes un arī augstāk, kas ir, viņas arī tā kā saka, ir forši, ir interesanti. Bet tiem, kas vēl tikai domā par militāro karjeru vai stāšanos zemesardzē, šeit ir iespēja gan uzzināt sīkāk par dienestu, gan izmēģināt savus spēkus normatīvu kārtošanā. Kas attiecas uz šodienu, tad man aiz muguras redzams, jā, ka interese ir liela šeit. Interesējas gan arī par valsts aizsardzības dienestu, gan par profesionālo dienestu. Ko pamēģināsim, vai es vēl varu izpildīt jaunā karavīra fiziskos normatīvus? 7, 8, 9, 20, 21. Acīti sanāca, bet vairāk nebūs karavīra normatīvi izpildīt. Neizdosies. Palikšu vien žurnālistos. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.